Sveicināti Delfi TV skatītāji. Ētra raidījums kāpēc. Šodien vairāk nekā 50 valstu aizsardzības ministri tiekas Vācijā, lai lemtu par jaunā militāra atbalsta piešķiršanu Ukrainai. Vai Ukraina saņems kaujas tankus un vai dzirdīgas ausis atradīs Eiropas parlamenta aicinājumu sarīkot starptautisko tribunālu Krievijas kara noziegumu izmeklēšanai. Par to visu mēs tūlīt diskutēsim ar ekspertiem. Un studijā mums ir pievienojušies vairāku jomu eksperti, stādījuši priekšā viesus kāpēc studijā. Nacionālo bruņoto spēku majors zemesardzes štaba virsnieks Janis Laidiņš. Labdien! Sveicināti! Domnīcas Atlantic Council dezinformācijas pētniece Nika Aleksejeva. Labdien! Latvijas Ukraiņu kongresa valdes priekšsēdētāja Jana Streļica. Labdien! Un ģeopolitikas pētījumu centra direktors Māris Andžāns. Sveiki! Un sāksim mēs sarunu ar pēdējās nedēļas notikumiem Ukrainā. Un gribēju es sākt šo sarunu ar pēdējā laikā iespējams šausminošāko un nežēlīgāko Krievijas kara noziegumu – daudz dzīvokļu mājas iznīcināšanu Dņiprā. Es domāju, ka vienaldzīgo te nav, un gan kadrus, gan video no notikuma vietas mēs visi esam redzējuši. Jautājums viesiem studijā, tiem, kas gatavi izteikties, vai šis vienkārši ir kartējais nežēlīgais uzbrukums, kuru mēs vienkārši vērojam un līdzpārdzīvojam, vai arī jebkādā veidā tas varētu kļūt par, vai ir jau kļuvis, par pagriezienu punktu šajā karā? Tas īstenībā nepārsteidz, ja mēs paskatāmies konflikta sākuma kurš 24. Februāra, ka pirmajā nedēļā Krievi vēl neveic šo masīvo bombardēšanu apdzīvoto vietu pilsētas, tā ka viņa uzbrukums iestrēga. Tas bija skaidrs, ka viņi sāk pielietot šādu veidu taktiku. Ja, un tas ir noticis jau ne tikai, ja mēs par Dņipro runājam, bet savalkot kopā par šiem 10 mēnešiem, tur ir ļoti daudz šādi gadījumi. Ja. Tāda ir tā Krieva taktika pielietotā. Radīt haosu, radīt cilvēkiem bailes. Un tā mēģinot varbūt gūt kaut kādas panākumus, sēdināt Ukrainu pie sarunu galda, ja, kas praktiski nav iespējams šobrīd. Jā, arī piekrītu Jānim šajā ziņā, ka tas nav pirmais gadījums. Ir ļoti daudz zvērību bijuši un arī daudz dzīvokļu mājas iepriekš jau ir cietuši. Un tas, kas varbūt nedaudz biedē, ka tas jau kļūs par tādu kā ikdienu, vai ne? Šie te Krievijas apšaudes iknedēļas vai ar kādu citu intensitāti tiek vērsts pret civiliem objektiem. Un tas jau kļūst par tādu kā normālību, kas nav normāli, protams, jo šis galīgi nav pirmais gadījums. Un viennozīmīgi tas nav pēdējais gadījums, jo skaidrs, ka Ukrainai nav pietiekami laba pretgaisa aizsardzība. Šāda raķeta arī, kas trāpīja Dņipro dzīvojumā mājā, saprāk, ka Ukrainai vispār ir ļoti ierobežots vai nekādas iespējas tādu pārtvert un ar to jārēķinās vēl ilgi, jo Izraela varētu būt viens no labākajiem piemēriem pretgaisa aizsardzības ziņā pret raķetēm. Izraēlē maza teritorija, viņiem slavens šis dzelzs kupols, un arī pat Izraela nespēja pārtvert pilnīgi visas raķetes, kas tiek raidīts no Gazas joslas. Līdz ar to ir jārēķinās, ka tāda gadījuma būs tik ilgi, kamēr Krievija turpinās karu. Es gribēju teikt, ka Ukraiņu arī dezinformācijas un Krievijas propagandas pētnieki jau gan bija izpētījuši, kā pa stundām mainījās Krievijas naratīvi, jo, tiksim, pirmajās stundās, ja pulksten divos notika tātad šis uzbrukums, pirmās pāris stundas bija masīva botu reakcija, nu, droši vien kā arī īsto reālo lietotāju reakcija, ja, kad forši, kā mēs viņiem, kā mēs viņus, kādi mēs maleči, pēc tam momentā, tā iemesla pēc, ka šāds masīvs trieciens pa dzīvojamo māju ar visām tām šausmu bildēm, ja, un Amerikā jau es saprotu, kad jau arī bija cilvēki pieslēgušies un varēja redzēt šo visu ārprāt notiekošo, neatstāja
droši vien tādu reakciju, kā varbūt bija cerēts, kaut gan, protams, ļoti grūti saprast, kā raidot tādu izmēru raķetes pa pilsētu, nu, uz ko citu viņu cerēja, bet, nu, tiksim, šī botu informācija strauji mainījās, kad vispār etaņimī, nu, kā mēs zinām, vēlāk vakarā pieslēdzās arī Oleksijs Arestovičs un dziedēja līdzkrievu propagandai, kad Ukraiņi paši to ir izdarījuši. Tā kā, nu, zināmā mērā, es domāju, kaut kas interesants jau tur arī notiek ar šo, ja, ko viņi tur dara, bet, nu, pēc būtības vai tas kaut ko maina? Nu, jāpiebilst gan, ka šī stratēģija mainīt pat 360 grādiem vai, nu, 180 grādiem retoriku ir diezgan ierasta, jo stratēģija ir kāda. Cilvēki jau nelasa ziņu lentu konstanti vienā un tajā pašā medijā. Respektīvi, kāds vienā brīdī viņam ir laiks pieslēdzis, palasa ziņu lentu, kāds citā laikā. Un tad viņam ir pilnīgi pretēja atšķirīga informācija par to, kas ir noticis un kāda ir šī notikušā interpretācija. Un kad šie cilvēki satieks uz ielas, vai viņi spēja vienoties, jo, nu, jo galvenais bija, vai mēs uzņemamies atbildību vai nē, mēs neuzņemamies atbildību, kurš tad vainīgs pie šīs traģēdijas. Un tad, nu, notiek šī skalda un valda stratēģija tādā cilvēciskā līmenī caur notikumu, nu, notikumu atspoguļojumu. Un to mēs esam redzējuši faktiski, nu, varam tīt bildi atpakaļ no 14. Gada, bet arī iepriekš šī stratēģija nav nekas jauns. Nu, iepriekš Krievijas propaganda arī tika vērtēta, ka tā, kas izmanto to pēcpatiesības to domu, ka lūk, pat īstenībā reāls bildes jau neesot, katrs izmanto informāciju savām interesam, un jā, mums ir propaganda, bet viņiem lūk arī un tā tālāk. Vai šīs šajā gadījumā arī spēlē savu lomu? Jā, noteikti. Tātad mulsināt cilvēkus, jo, nu, it kā liekas, ka karā viss ir melns un balts. Daudziem cilvēkiem dzirdot šos diametrāli pretējos viedokļus, no viņu prāt, nu, viens ir medijs, nu, pēc visām pazīmēm medijs, un otrs ir medijs. Nu, kā gan es atšķiršu un kā abi divi sniedz man tādu pretrunīgu informāciju, nu, tad kam vispār var ticēt? Tad cilvēks vispār abstrahējas no jebkādu ziņu lietošanas un iegūst informāciju ar sociālajiem tīkliem, draugiem, paziņām un tuvējais sociālais loks sāk diktēt, kā tad, kuru informāciju izvēlēties, kā attiekties pret notikumiem. Un, nu, principā tā arī veidojās šī polarizācija. Mēs to redzējām arī Covid laikā, antivakseri pret provakseriem, kā cilvēki izvēlējās šīs kopienas, kurām piederēt. Jā, tā kā šī stratēģija nav jauna un, diemžēl, viņa darbojas, jo tā darbojas cilvēks. Esam emocionāla un ne īpaši tāda racionāla būtne. Mēs jau iesākam, jūs jau iesākāt tematu arī par Arestoviča atlaišanu vai aiziešanu no amata. Viņš ir bijis Zelenska administrācijas vadītāja padomnieks, kurš... Paldies, Olga! Jūs esat laikam Latvijas mediju telpā vienīgais cilvēks, kurš ir pareizi nosaucis Arestoviča amatu. Jo viņš mums visur figurē kā prezidents Zelenska padomnieks, bet kā jūs pareizi teicāt, viņš ir... Administrācijas vadītāja padomnieks. Jā, Arštata padomnieks. Jā. Bet viņš, es varbūt ne visi skatītāji ir izsekojuši, šim pavērsienam viņš regulāri uzstājās tāda viena diezgan neviennozīmīga vērtēta Krievijas advokāta Marka Feigina YouTube raidījumā jeb šovā, un tur viņš uzreiz pēc šī uzbrukuma ir pieļāvis, ka šī Krievijas raķeta trāpījusi dzīvojamai mājai, jo to esot notriekus Ukrainas pretgaisa aizsardzība, Ukraina oficiāli, nu, to bija noliegusi, jo tā nav patiesība, bet, nu, Krievijas propaganda uzreiz ir paķērusi šo domu. Ļoti, kā jūs uztverat gan Arestoviču kā personību, gan to viņa aiziešanu? Tas jau nav no vienam noslēpums, ka Arestoviču es neuztveru. Es uzskatu, ka jautājums, kurā pusē karā viņš ir, nu, ir jāvērtē tiesības sargājošajām iestādēm, un faktiski viņa aiziešana no darba, manuprāt, nav pietiekams solis. Tur es domāju, ka būtu jāveic SBU izmeklēšana, bet es saprotu, ka SBU ir, nu, tā, rupi sakot, uzlikts uz bremzēm šajā jautājumā. Jo arī tie ukraiņu analītiķi, ko es klausījos, nu, tiksim, dažiem, kad jums ir labāk zināms un saprotams, ka viņi diezgan skaisti izstāstīja par to, cik Arestoviča tēzes, viņš regulāri stāsta, ļoti labi iekļaujas Krievu propagandas tajā narratīvā un pēc laika arī
ir ļoti sasinkronizēts. Bet Arestovičs arī gluži nesen pie Fēgines teica, manuprāt, vēl briesmīgākas lietas, jā, stāstot par to, ka mūsu karavīri dezertē, mūsu karavīri mūk, mūsu karavīri slikti karo. Un tas ir arī tas, ko jūs teicāt, ja, ka cilvēki jau, nu, pirmkārt, nevienmēr ir pieejama informācija un karā vispār, cik daudz var pieslēgties, cik tu var kaut kam līdzi sekot. Un tas, to, teiksim, šie ukraiņu eksperti vērtēja kā tādu klāju darbošanos Krievijas propagandas labā, jo, ja mēs pieņemam, ka karavīrs, kurš ir kādā brīdī varējis pieslēgties un dzirdu to, ka citi dezertē, un droši vien, ka viņa morāli stipri samazinās. Vai citiem viesiem ir komentārs? Teiksim, ja runā par šī dēļ, ko Arestovičs teica, ka Ukraiņa mūk, bet ir zināms tas, ka kad Arestovičs jau Feigina raidījumā uzstājās, tas vēl bija pirms Ukrainas uzbrukuma Harkivas virzienā, jā. Nu, Ukraiņa veica ļoti masīvas informatīvā kara operācijas, un būtībā viņi Krievs pārsteidza, Krievi nogulēja šo uzbrukumu pilnībā, jā. Un, protams, viens no tiem, ko Krievi noteikti sakoja līdz arī bijušiem Arestovičs runājamajam, ja, ko viņš tur plaši stāstīja, kur virzienus mainīs un tā. Un tas tādā ziņā nes kaut kādas panākums, nevis kaut kādas, bet diezgan liels panākums, ka Ukrainā izdevās atbīvot visu Harkivas apgabalajām. Tad viņš bija daļa no šīs... Es domāju, ka viņš bija daļa no šīs informatīvās vērstas. Operācijas, jā, jo Krievi, tāpat kā Ukraiņa, protams, skatās plašsaziņas līdzekļus, analītiķi pēta, kāda ir šī. Un arī mēs redzam, ka Krievi ļoti spēcīgi izmanto dezinformāciju, kas attiecās uz darbībām frontē, jā. Un ļoti grūti saprast, kur ir dezinformācija un kur ir pareizi. Un tas viss ir tādā lielā maisā un ļoti grūti izfiltrēt ir. Jā, citādāk nedaudz viedokļi var piedāvāt. Kāds, domāju, jāsāk to, ka Ukraina uzvar informatīvajā karā kopumā. Rietumos dominē Ukrainas stāsti, narratīvi par situāciju. Ja? Nu, netiek īpaši nopietni ņemts Krievijas stāsts. Protams, nu, Krievijas stāsts ietekmīgi Krievijā, tie, kas seko dažādiem avotiem no Krievijas, bet ļoti svarīgi atzīmēt Ukraina uzvar informatīvajā karā un diezgan pārliecinoši. Un tas arī ir novedis pie tā milzu atbalsta, kādu Ukraina saņem. Citādāk tas tā nebūtu. Un es arī nebūtu droši vien tik skarps pret Arestovičs. Domāju, viņam ir ļoti lieli nopelni arī savas valsts labā, nu, stiprinot informatīvo tālpu. Ļoti novērtēts. Jā, un domāju, nu, noteikti vēsture, protams, tiesās ikvienu, varbūt arī viņam būs kādi grēku darbi, bet tas, ka viņš stāstā, nu, teiksim, tā, lietas, kas teorētiski varēja notikt, un nav jau tā, ka Ukraiņa nemūk. Teiksim, Latvijas informatīvā tāpā arī tā ir Ukrainas veiksme, ka Ukrainas narratīva kopumā dominē. Atkal, protams, jā, ir nu, sociālo tīklu kanāli dažādi, kur citi viedokļi izskan, bet, protams, arī Ukrainas pusē problēmas. Ir pieteikami daudz kritušo, pat arī cīņa par Bahmutu, jā, ka tur katru dienu arī pāris desmit ukraiņi iet bojā. Un arī, nu, ir, protams, Ukraiņa rindās arī problēmas. Atcerēsimies novembri raķeti, kas nokrīt Polijā. Tā bija Ukrainas raķeta, acīm redzām, toreiz arī bija pirms izmeklēšana tik sākta, arī Dmitro Kuļeba, ārlietu ministrs, teica, ka tie, kas saka, ka tā varētu būt Ukrainas raķete, ka nu, tie nodarbojas ar dezinformāciju, vai ne, kas strādā Maskavas labā, nu, pēc tam izrādās otrādi. Bet es par to nekritizēju Ukraiņu, bet vienkārši jāsaprot, ka pastāv objektīva realitāte arī Ukraiņa kļūdās. Un šajā gadījumā nu, stāstīja to, ka ir problēmas, jā, ir. Nu, protams, viņa amatu bijušo ieņemot ir vairāk jādomā, ko viņš saka informatīvā kara apstākļos, bet arī nu, mums ir jābūt pietiekami atklātiem un nu, nevaram pārāk rožainu bildi uzzīmēt par to, kas notiek Ukrainā. Nu, protams, jūs pieļaujat, ka tā no viņa šīs izteikums bija drīzāk kļūda, nevis kaut kāds apzināts paziņojums, varbūt jums ir... Jā, nu, katrā ziņā ir grūti vienmēr izspriest, kas ir bijis apzināts, kas nē, jo Kremļa propaganda ir ļoti, ļoti fleksibla, un tā nebaidās nonākt pretrunās pati ar sevi, un jebkurā brīdī izmantos to, ko kāds, varbūt, lojāls spēks ir pateicis, pārteicies, domājis,
vienā vai citā virzienā. Tāpēc uzreiz teikt, ka cilvēks ir Kremļa aģents, ja viņš vienu reizi pateica kaut ko, ko pēc tam Kremlis ir izmantojis, tas nu nebūtu īpaši patiesībā atbilstoši, jo tāpat mēs arī redzam daudzus mūsu viedokļu līderus Latvijas informatīvajā telpā, ko tad paņem šie Telegram kanāli, kas seko un ziņo par to, kas notiek Latvijā, un to pagriež tā, ka to paķer tālāk Baltnews, citi Kremļa kontrolētie kanāli, Un tālāk interpretē pa savam. Tāpēc, jā, nu, tā strādā šī informatīvā telpa, un tu nekad nebūsi pasargāts no tā, kā tā vārda varētu tikt izmantoti tieši Kremļa propagandas apparātā. Ja mēs atgriežamies no šīs informatīvā karas atdaļas apspriešanas pie tā, kas notiek frontē, vai šobrīd mēs varam īsi panalizēt, kas risinās pēdējās dienās un cik spēcīgas šobrīd ir Ukrainas pozīcijas un vai mēs varam nu, sagaidīt to pretuzbrukumu, kur jau ilgi gaida? Jā, nu, tas ir jautājums uzbrukums, pretuzbrukums, protams, tas viss būs atkarīgs no rietumu sniegta atbalsta, jā, bet izskatās, ka visi darbības liecina, ka Krievi, pateicoties šai mobilizācijai, viņi ir nolēmuši turpināt. Jā. Un turklāt jāskatās, ka šīs rezerves Krievi koncentrēja Kurskas, Brjanskas, Voroņežas apgabalos, un tās ir pietiekami lielas. Un ja mēs runājam pa fronti, pa Bahmutu, tas var nebūt tikai tāds punktiņš kartē, tas varbūt ir iespējams nākamais Krievijas plāns paņemt Bahmutu, pēc tam iepludināt šīs strateģiskās rezerves iekšā un attīstīt uzbrukumu Harkivas virzienā. Jā. Nevēl tā cīņa par to Bahmutu, kam būtībā it kā nav tādas ļoti lielas nozīmes. Tas ir maza pilsētiņa, bet viņa var būt tā strateģiska mērķi. Un tas, protams, jāskatās, ko Krievi darīs. Bet tas, ka viņi met tehniku pierobežā klāt, var redzēt, ka viņi veido šos jaunas grupējumus. Es tagad iedomājos par to, ka mēs gadiem runājām par to, ka lūk, nākamais karš būs citādāks, hibrīdkarš, sarežģītāks, nesaprotamāks, tāds, kur mēs nevarēsim noteikt robežas, kur ir karš un kur nav karš, un lūk, mēs te sēžam un apspriežam tādas. Mēs esam otrā pasaules karā pēc visām darbībām, tikai ar modernākiem ieročiem. Jā. Un te teiksim ļoti labi, ka Krievi tomēr nav iemācījušies tā īsti karot un operēt ar lielām vienībām, jā. Ka viņiem nav spējas to veikt to manevru karu. Un, protams, saustēts ar Ukraiņas pretošanās spējas, jā. Ka viņi nesalūza tādās pirmajās nedēļās, ka viņi izturēja to. Un tur viņiem nav līdzvērtīgi šobrīd. Viņi pēc viņa kaujas gara spējām, jā. Galvenais, lai rietumu nenogurtu un būtu viss nepieciešamais. Un runājot par rietumiem, naktī pienāca ziņas no ASV, izziņot jauna militāras palīdzības pakete, 2,5 miljārdu dolāru. Tur ir, es varu citēt, ir bruņu transportieri, kaujas mašīnas, pretgaisa aizsardzības sistēmas. Vai jums jau sanāca ieskatīties, kas tur ir? Un vai ar šo pietiks, lai tagad nu, pietiekoši Ukraiņai palīdzēt tajā, ko tā vēl sasniegt? Nu, tas, kas nāk, protams, nebūs pietiekošam atbrīvot deokupē teritorijas, jā. Bet, protams, patīkam, ka nāk modernā kaujas tehnika, sevišķi kājnieki kaujas mašīnas iekšā, tūlīt arī tanki, bet tur ir viens ahilē papēdz tomēr no visa šī, jā. Ukraiņai tagad ir tik daudz dažādu veidu sistēmas, kad jautājumu rada, kā tiks nodrošināt loģistika. Jā, ir dažādi veidi bruņtransportieri, kājnieki, kaujas mašīnas, tanki, jā. Nu, būs grūti. Tas tāpēc, ka nāk no dažādām valstīm? Tas ir dažādas valsts, tas ir dažādas tehnikas, tas ir dažādas rezerves daļas, jā. Un tas varētu būt tāds izaicinājums diezgan liels. Viņiem arī vēl padomu laiku tehnika ir, jā. Tā kā šito visu saliekot kopā, tur ir ļoti plašs sortiments bruņojumu. Bet daudz, kas no tā, ko gaidīja no ASV, ir skaidrs, ka netiks piegādāts. Ir kaujas tanki nebūs, tika lūgtas tāla darbības radios raķešu sistēmas, par tām arī vakar atnāca ziņas, ka tas nebūs. Par tankiem pa Abramsiem, teiksim, tur ir
jāskatās, kāpēc leopardi? Tāpēc, ka leopardi ir Eiropā, ja? Viņi daudz Eiropas valsts bruņojumā, tur ir rezervu daļas. Tas ir tas, ko Ukraina sagaida no Vācijas. Jā, Abrami šeit nav Eiropā loģistikas, kā tos Abram tankus varētu uzturēt. Jā, poļi tagad iepēr, bet viņiem vēl tā ķēde nav attīstīta. Līdz ar to ir pilnīgi bezjēdzīgi dot Abram tankus, ja nevarēs viņus remontēt, apkopt. Tāpēc Leopards šajā gadījumā tas ir labākais, kas būtu Ukrainai. Un šīs ir Vācijas lēmums, par to mēs noteikti parunāsim, bet es gribēju noslēgt to ASV lēmumu sadaļu, jo nu, Ukraina vairākus mēnešus ir lūgusi piegādāt tāldarbības radios raķiešu sistēmas. Vakar tika paziņots, ka tās nebūs, un ASV atkal vēlreiz apliecināja, ka ar tas ražot to tehniku nu, neļaus triecienus Krievijas iekšienē. Kāpēc? Cik tālu mums ir jānonāk šajā karā, lai Ukraina saņemtu visu, ko tā prasa? Jā, nu, tieši kā mēs šeit diskutējam, Ramšteinā Vācijā tiek nu, izziņoti apspriest lēmumi, kā tad palīdzēt Ukrainai. Un, protams, kāpēc tagad ir tāda nu, salīdzinoši liela steiga, jo tiek diezgan vienprātīgi gaidīta ofensīva no Krievijas, pavasara ofensīva. Tad viens ir, protams, mēs ceram, ka Ukraina varēs iet pretuzbrukumā, atbrīvot okupētās teritorijas, bet arī ir jāapzinās, ka Krievija tiešām koncentrē masīvus resursus, arī Ukraiņu ģenerāļi sagaida jaunu masīvu uzbrukumu. Gan no Baltkrievijas teritorijas, iespējams, gan no Krievijas ziemeļiem, no austrumiem un arī no dienvidiem. Līdz ar to tam ir jābūt gataviem. Ja? Un Ukraiņu ģenerāļi norādījuši, ka tas var būt janvāra beigās un vēlākais marta sākumā. Tā vien izskatās, ka mēs varam tādā dežūru sajūtā nonākt. Gadu atzīmēt ir faktiski kara sākšanos no jauna. Un, nu, Krievija nav slēpus, ka tā ir gatava turpināt karu. Arī Ukraiņu ģenerāļi norāda, ka Krievija ir mācījusies no savām kļūdām, ka mobilizācija ir visu to, cik mēs daudz arī varam smieties pamatot, vai ne, par to, ka tur sarūšējuši Kalašnikov tiek doti un nav kur gulēt mobilizētiem. Nu jā, viss vispārējais, bet nu, es nezinu, varbūt vietā vai nevietā atkal Staļina teiktais viņam piedāvātais, proti, ka kvantitāte pat par sevi ir kvalitāte. Un to Krievija ir vienmēr izgājusi. Un, kas attiecas uz tiem lēmumiem, es domāju, viņi ir ļoti būtiski. Arī tas, ko ASV Patriot pretgaisa aizsardzības sistēmas būs. Un, cik es saprotu, ja Ukraiņi ir nu, jau ASV vai ceļā uz turieni, lai tiktu apmācīti, jo tā ir ārkārtīgi kompleksa sistēma. Un ASV piegādā arī citas pretgaisa aizsardzības sistēmas, tos pašus arī Bradley, Striker, nu, gan bruņmašīnas, gan kājnieku, kaujas mašīnas, tie ir ļoti būtiski lēmumi. Tas jau ir turpat pie tanka, nu, tādā, kā saka, hierarhijā. Un es droši esmu arī, ka būs Leopardi tanki. Jautājums ir no kurienes un cik ātri. Šobrīd nu, tiešām tie lēmumi tiek pieņemti. Drīzāk, ka šodien nebūs vismaz nu, Vācijas lēmums, bet tas spiediens aug. Polija paziņojas, vai ne, ka ir gatava, tāpat arī Somija. Tas būs un tā palīdzības pakaļ, tiešām viņi ir diezgan masīvi un sabiedrotie apzinās, ka tas ir vajadzīgs steidzami. Ne tikai, lai varētu iet uzbrukumā, bet pirmkārt aizsargātos pret Krievijas jauniem uzbrukumiem. Bet kāpēc jūs esat pārliecināti, ka būs? Jo nu, tikko Davosā mēs dzirdējām Vācijas pārstāvis ļoti izvairīgi atbildēja uz šiem jautājumiem. Šolca kungs vispār izvairījās par šo runāt un nu tā, viņi ļoti atturīgi ir. Es domāju, ka tur vienkārši tur visa pamatā tomēr ir ekipāžu apmācība. Tāda pilnīgi sveša tehnika Ukrainas bruņoto spēku karavīriem, kuri visu laiku ir braukuši padomju sistēmu kaujas tankiem. Tātad šeit jau ir daudz nu, jaunāka, modernāka elektronika iekšā, un, protams, tas viss ir jāapgūst. Jā. Nu, nevar šautu var iemācīties ar automātu 5 minūtēs, jā. Bet vadīja kaujas mašīnu, kur ir pavisam citas tehnoloģijas iekšā, tas prasa laiku. Un nevar jau apmācīt tur 100 cilvēks, to būs pa maz. Jā. Tātad jāsaveic šī ekipāža apmācības saliedēšana. Taktika tanko, jā, un tur viss ļoti plašs spektrs ir. Jā, es domāju, varbūt tas noteikti šis ir ļoti svarīgs aspekts, jā, bet es domāju, varbūt tas ir politisks lēmums. Jo, domāju, Ukraiņi tas, ko viņi ir ļoti labi parādījuši, viņiem kāda tik tehnika tagad nav, vai ne?
pašgāja haubicas no Vācijas, no Francijas, ASV ražotas dažādas ļoti modernas sistēmas. Un kara sākumā atcerēsimies bija stāsts par to, ka vai vispār piegādātu no sākuma padomju ražojumu. It kā Ukraiņi nu, nespētu iemācīties rīkoties modernāku tehniku. Un tas, ko Ukraiņi izdarījuši, viņi ļoti labi izmanto visus gan HIMARS, nu, labi zināmos tālas darbības precīzās artilērijas sistēmas. Tā kā, nu, es domāju, ka šeit ir primāri politisks lēmums, un tas ir kanclerām jāpieņem. Un Vācija arī, es domāju, milzīgi progresu izdarījis. Mēs, protams, varam kritizēt, jākritizē Vāciju daudz, bet atcerēsimies, kā viss sākās ar ķiverēm. Tajā laikā, kad cits valsts nopietni bruņojumu piegādājumu, Vācija ir gājis tālāk un tālāk. Šobrīd jau ir skaidrs, ka kainieku kaujas mašīnas Marder tiek piegādāts arī Patriot pretgaisa aizsardzības sistēmas. Tā kā, nu, Vācijas ieguldījums ir milzīgs, jā, bet ir jāiegulda vēl vairāk. Viņiem ir jāpalīdz vēl vairāk. Bet kas trūkst tam politiskajam lēmumam, ja mēs runājam par to, ka šis tomēr ir tas un pieļaujam, ka tas vēl nav pieņemts? Nu, jāatceros, no kurienes Vācija nāk. Šeit arī tādas nu, ļoti dažādas valsts, bet abas vēstures vajāts – Krievija un Vācija. Putins tikko šonadēļ, vai ne, Sankt Pēterburgā runāja par nacismu Latvijā, vai ne, visu laiku šis narratīvs pilnīgi apsirdējis par nacisma vajāšanu, izskaušanu bijušajā padomju savienības tāpām līdzīgi. Vācija arī milzīga vēstures stigma, milzīgs kauns, bailes par nu, kaut kā atkārtošanos nākotnē, tad holokausts, visi briesmu darbi, ko nacistiskā Vācija pastrādāja. Un pēc otrā pasaules kara Vācija tika sadalīta, vai ne, okupācijas zonās, Austrumvācija, Rietumvācija. Un Vācija arī bruņotos spēkus attīstīja tādas, ko tā nekad nevēlējās īsti pielietot. Un Vācija arī ļoti attīstītas pacifistiskās idejas. Ja? Arī līdz kara sākumam teica, mēs nepiegādāsim bruņojumu uz konflikta reģioniem, jo nu, tas var tikai kaitēt. Vācija ir milzīgi pagriezieniem izdarījusi, tā sauktā Zeitenwende, kā Šovs to nodēvēs. Tad nu, liels pārmaiņas drošības un ārējā politikā. Līdz ar to ir vēsture, un arī sabiedrības viedoklis nav tik viennozīmīgs nu, par tanku piegādēm, par piegādēm kopā. Vācijai nu, nav tik viegli mainīties. Mēs daudz prasām, bet noteikti būs tanki. Un, ja ne šodien, tad es domāju, tas ir nu, nedēļu jautājums. Bet tas ir jautājums par Vācijas sabiedrības viedokļa izmaiņām, un tad tur droši vien ir jautājums, cik liela loma tur Krievijas propaganda ir pašā Vācijā. Mēs esam redzējuši, ka Vācija ir viena no pirmajām valstīm, kur Kremļa propaganda vēlas gūt kādu ietekmi. Septembra beigās mēs izpētījām vairāk nekā 200 Facebook lapas, kontus un arī Instagram lapas, kur primāri valsts, kuras valodā un ar kuras iedzīvotājiem ļoti laustā tādā Google Translate līmenī mēģināja šie konti pārliecināt cilvēks, ka sankcijas nav labi. Jā, šīs pacifismu idejas arī tika izmantotas. Tiesa šī kampaņa, kas bija ļoti skaidra kampaņa ar ļoti prokremliskiem vēstījumiem, nebija īpaši efektīva. Tā spēja sasniegt lasītājus tikai maksājot Facebookam par šā satura izplatīšanu. Bet mēs redzam, jā, ka Vācija noteikti ir mērķis. Tāpat redzam arī šos vietējās krievu diasporas iniciētus dažādus protestus, kas pietiekami regulāri notiek. Un jā, tāpat arī Telegramā redzam, ka ir tagad arī nesen nu, tāds pētījums progresā, kur mēs atklājām trīs tādus kā kopas ar Telegram kanāliem, kas savā starpā ir saistīts pēc nosaukumiem. Un tātad katram šim kanālam beigās ir tad par kuru valsti tās, tā teikt, ziņo no Kremļa perspektīvas. Un Vācija ir valsts, kur uz kuru šie kanāli mērķē, kur viņi gūst arī lielu nu, abonentu skaitu un kur arī tā aktivitāte ir pietiekami liela un apmaiņas starp krievu valodas saturu un vācu valodas saturu arī tur notiek pietiekami intensīvi. Tāpat varam runāt par Franciju, Itāliju, nedaudz arī Bulgāriju un Serbiju. Interesanti, ka tur arī tāds klāsterīts veidojās. Tā kā, jā, mēs nevaram izslēgt, bet jāsaka, ka šobrīd runa ir tikai par Telegram, 50 kanāliem, kā tie uzvedas, un noteikti tie vēl nav spējuši panākt nu, to lielo informatīvo pārmaiņu, kad nu, tagad Vācija tiešām nostātos Krievijas pusē. Ne, par to mēs nerunājam, bet, nu, jā, protams, Kremlim interesē ietekmēt Vācijas iedzīvotāju viedokli. Bet kamēr, jā, jūs gribētu piebilst. Jā, es domāju, ka viens ir, protams, tas, ko Krievija dara, bet vairāk tiešām par Vāciju. Vācija baidās pati no sevis.
no savas vēstures. Te nav varbūt tik daudz jautājumu. Nu, Krievija, protams, viņi mēģina ietekmēt un nu, tur arī ražīga augsts, nu, vai ne pacifismu idejas, uz kā var būvēt, bet Baltija tiešām baidās pati no sevis. Un tas, ko nu, Baltijas valsts un citi daudz stāst, ka mēs nebaidāmies no Vācijas rīcības, bet no Vācijas nerīcības. Tad Vācija ir jābūt aktīvai. Un nu, sabiedrība nevar tik vienkārši ātri mainīties, kur skolās daudz viet stāst par vēsturi, ka tāda nekad nedrīkst atkārtot, kas arī saistīts ar militarizāciju, nu kāda bija. Bet ja tas, ko jūs sakat, ir, ka pēc divām vai dažām nedēļām varētu būt šis lēmums, ko tad viņš šajās divās nedēļās izdarīs, lai mainītu šo perspektīvu, kas veidojas gadu desmitiem? Nu, sabiedrība nevar izmainīt tik ātri un arī visu politisko kultūru. Un jautājums ir, nu, ir politiskie līderi, kas seko sabiedrības viedoklim, ir, kas veido viedokli. Nu, mana cerība ir, ka Šolts vairāk veidos ietekmēs sabiedrības viedokli par to, kā sabiedrība domā. Un šeit arī nu, nav tā, ka tas, es nezinu, tur 90% pret 10, ja, ka to nevajag. Tas nav tik ļoti pretrunīgs lēmums. Ja. Un tad vienkārši skaidrošanas jautājums. Nu, kā, ja Vācija piegādā artilērijas sistēmas, tās pašas Panzerhaubicas, kas vizuāli nu, tīri līdzīgas ir tankiem vai ne, vai arī tālas darbības artilērijas sistēmas, pretgaisa aizsardzības sistēmas, kājnieku kaujas mašīnas, nu, kāpēc ne tankus? Nu, tur ir, protams, neliels pakāpiens uz augšu, bet tas nav vairs tik tālu. Tā kā es domāju, līdz tam nonāks. Jo šobrīd Vācija tiek ļoti aktīvi kalnināta. Polija nekautreiz kalnināta, ja, ka labi, vācieši nedos atļauju, Leopardu nodošanai mēs tāpat nodosim tālāk. Ja. Tāpat arī Somi pateikuši, ka gatavi to darīt. Un es domāju, arī poļi kaut vai tīri, lai pakaitinātu Vāciju, to izdarīs. Un Vācija nu, nesmuk izskatīsies uz starptautiskās sabiedrības skatuves. Un arī, domāju, tas ietekmēs arī iekšējā sabiedrība Vācijā. Nu, redzam, ka vācieši jau vispār viņi prasīja kontribūcijas pa otro pasaules karu. Jā, visu reparācijas, jā. Vai... jā. Tā kā viņi interesanti nu, poļi. Ļoti, kā saka, dzīves attiecības. Un tas tāds daudz plašāks jautājums. Tā kā, es domāju, droši, ka poļi ies uz priekšu arī bez Vācijas atļaujas. Nu, ja Vācijā ir rūpēta droši vien savu vēsturi un kaut kā cimiņu, tad viņi varbūt vairāk padomāt par to, cik ļoti viņiem teica, ka nevajag būvēt Nord Stream 2 un ka tas nav tikai ekonomisks projekts, par ko tas viss ir izvērsties un tomēr vairāk ieklausītos savos mazajos austrumu brāļos. Sledņkungs jau iesāka tematu par reparācijām un kontribūcijām, un tas ir viens temats, kas arī šonedēļ tika pacelts. Eiropas parlaments prasa vakar nobalsoja, lai oficiāli lūgtu sarīkot īpašu starptautisku tribunālu, lai sauktu pie atbildības Krievijas politisko un militāro vadību un tā sabiedrotos. Līdzīgs aicinājums vakar izskanēja arī no Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska. Mēs varam noklausīties nelielu fragmentu no viņa uzrunas. Russia must be brought to justice for every burned Ukrainian city and village, for every destroyed life, for every Ukrainian family killed by Russian missiles, bombs and mines. We must bring back justice. We can bring back justice. We must punish evil. The International Criminal Court had the jurisdiction to prosecute Russian war criminals. Nu, tādā iespējams daļai primitīvā līmenī, bet jautājums ir, ja mēs skatāmies jau gandrīz gadu uz visām tām zverībām un acīm redzamiem kara noziegumiem, kāpēc tribunāls vēl nav, kāpēc mēs jau nesākam oficiālajā līmenī Eiropas Savienībā saukt lietas un piešķirtiem juridisku spēku? Lai jau tiesātu šos kara noziedzniekus, jā, tad Krievijas režīmam ir jāsabrūk, jānāk ir citai politiskajiem spēkiem. Jā. Redzam, kā bija arī mēģis 17. Jā. Bija apsūdzētie, bija zinām. Krievijā likums, ka viņi neizdod savus pilsoņus. Jā. Un tagad arī, nu, kurš piespiedīs visus šos kara noziedzniekus ierasties, teiksim, Hāgas tribunālā. Jā. Mēs varam runāt tikai, ja šī režīms sabrūk, jā, kas ir maz ticams, jā, jo Putina aiziešana tur jau nekas nemainīsies. Tur domāšana būs grūti mainīt. Jums tas, protams, ir politiski ļoti svarīgs šāds lēmums pieņemts, jā, Eiropas, jā, kad viņi atzīst, ka Krievija veids noziegums. Nu, tas ir pagaidām vienīgais tāds, kas ir, bet nu, es ļoti ceru, ka pienāks laiks, ka viņš varēs tiesāt visu. Bet jums šķiet, ka tribunāla ideja ir nu, nerealizējama? Šobrīd nerealizējama.
Jā, nu, kā ir tas teiciens, ka vēsture raksta uzvarētāji, un nu, šeit ir jāgaida, domāju, tālāk attīstība karš, lai noslēdzas. Ir pietiekami daudz piemēru, vai ne? Starptautiskais tribunāls bijušajā Dienvidslāvijai vai Ruandai. Citu gadījumu atcerēsimies arī Slobodans Miloševičs, bijušais Dienvidslāvijas prezidents. Gaidījām diezgan ilgi. Nu, viņš savu spriedumu nesagaidīja, bet viņš to nesagaidīja cietumā. Viņš nomira cietuma kamerā. Un, nu, es arī nebūtu tā, nu, ļoti optimistisks par to, ka izdosies nu, šos vaininiekus saukt pie atbildības, bet ļoti labi, ka Eiropas parlaments pieņēma rezolūciju. Tā, protams, nav saistoša. Ir vēl daudz, kam jānotiek. Es domāju, jāpiet laikam un noteikti būs iespēja izveidot šādu tribunālu. Tas, kas šobrīd tātad ir, nu, karš joprojām notiek. Mēs vēl nezinām, kāda vēl zvērības tiks pastrādātas Ukrainā. Noteikti tāds būs, lai cik tas ciniski neizklausītos. Un, nu, skaidrs, ka arī rietumi, nu, rietumi pa lielam, nu, būsim atklāti, citiem īpaši nerūp tik daudz, kas notiek Ukrainā. Protams, ja Austrālija, Jaunzēlanda, Japāna, Dienvidkoreja, bet pamatā tie globālie rietumi, ja, ne visi pasauli kopumā. Un, nu, rietumos arī nelielā bāža, protams, ka Krievija, nu, var nākties sadarboties. Krievija joprojām lielākais kodolieroču arsenāls pasaulē, ja, no energo atkarības lielā mērā jau būs izdevies, nu, dažādos sektoros tikt vaļā, bet, nu, Krievija ir, nu, man liekas, tik liela valsts, nu, dažādā ziņā ietekmīga, nav tikusi tiesāta, nu, kā valsts augstākās amatpersonas, vai ne, protams, runāt par Nirbergas tribunālu, par Vāciju, nu, nacistisko Vāciju, bet tad viņi bija sakaut, un tad bija viss iespējas saukt pie atbildības. Es domāju, noteikti ļoti labi, ka parlaments pieņēma Eiropas šāda rezolūcija, arī ļoti labi, ka Egils Levits aktīvi runā, nu, ka šāds tribunāls ir jāveido, un domāju, ka kaut kad pie tā mēs nonāksim, bet vēl ne tagad. Nu, viens droši vien ir šo noziedznieku vārdā saukšana un tiesāšana, bet otrs ir tiešām kaut kāda veida kompensācija no Krievijas puses pēc kara beigām, jo tas ir arī tas, par ko Zelenskis šajā video, tajā pilnajā fragmentā runāja, ka Krievijai ir jāmaksā. Vai to mēs varēsim sagaidīt? Vai mēs varam cerēt uz to? Nu, Latvijas okupācija, Krievija joprojām nav atzinusi, kur vēl par reparācijām, vai ne? Līdz ar to, es domāju, tas tā diezgan attāli ir. Nu, es domāju, tas ir diezgan attāli. Tas, protams, ir jādara, ir jāprēķina šādā okupācijas un vispārējo pārdarījumu Ukrainai zaudējumu, bet, nu, to iegūt reāli, es domāju, tas tā ļoti, ļoti attāli. Tagad ir jākoncentrējas citām lietām. Ir šiem jāpiegādā bruņojums, cita veida palīdzība jāsniedz Ukrainā, jāpalīdz Ukrainai uzvarēt, un tad var domāt tālāk. Attiecībā par naudu, man liekas, ka tur jau arī tomēr politiski visiem ir skaidrs, ka Krievijai nāksies maksāt reparācijas, un kas man liek tik optimistiski uz to skatīties, ir gluži arī pavisam nesen. Eiropas piešķirtais, nu, Eiropas vienošanās memorands ar Ukrainas augstāko radu par aizdevumu piešķiršanu Ukrainai 18 miljardi, kur ir viens no punktiem, ir tas, ka iespējams, ka to daļu varētu atmaksāt no Krievijas saktajām reparācijām. Tas, nu, šķiet vairāk nekā optimistiski. Un attiecībā par tiesas procesiem es gribēju teikt, ka, nu, šim Eiropas lēmumam, manuprāt, ir vairāk kā dekoratīva nozīme, jo vai tās lēmumas būtu vai nebūtu, nu, mums tāpat tās ir spēkā starptautiskās tiesības, mums ir starptautiskās krimināla tiesības, mums ir ļoti vislabākā droši vien likumdošana pasaulē, kas aizstāv cilvēku tiesības, un ļoti daudzi ukraiņu tiesību sargi, cilvēki, kas brauc uz šīm deokupētajām vietām, vāc liecības, viņi ir liecina regulāri, viņi brauc uz Hāgu, sniedz savas liecības. Es domāju, ka tas process notiek, vienkārši jāsaprot, ka viņš ir, nu, lēns, tad es pamatīgs. Runājot par to, ka lai mēs sasniegtu šo punktu, ir jāpanāk Ukrainas uzvara karā, interesants tāds teikums izskanēja no Dmitrija Medvedeva, ja es nemaldos šonedēļ, viņš man šķiet, ka savā Telegram kanālā rakstīja par to, ka lūk, kodola lielvalsts nevarot zaudēt karā, bet tas, ko atzīmēja analītiķi, ka vispār šādā līmenī tik piesaukta šāda iespējamība, ka Krievija zaudētu karā. Vai uz to mēs varam skatīties, ka uz kaut kādu, nu, signālu? Nu, varbūt kopumā ieliekot šo Dmitrija Medveģeva Telegram kontu, ir jāsaprot, ka, nu,
Tas ir tāds kā drīzāk iekšējās politikas instruments Medveģem, lai nu, noturētos un saglabātu pašam savu aktualitāti, jo klīst baumas par to, ka nu, Putina acīs viņš ir zaudējis savu vērtību, un tad tas ir veids, kā ļoti tādu nu, tiešām toksisku retoriku piesaucot, nu, izvēloties visu tādus sulīgākos, naidīgākos sinonīmus vārdiem, kādus vien var izvēlēties, tad viņš arī rada šo informatīvo nu, tādu kā to skaļumu, lai pievērst savu uzmanību un parādīt, ka lūk, mēs ar tevi tāpēc faktiski, nu, ja palasa šo kanālu, tad var redzēt, ka šī te masu iznīcināšanas ieroču retorika ir parādījusies principā pirms tām pirmsākumiem, turklāt nesen arī izstudējot vairāk nekā 10 000 Kremļa kontrolēto ziņu mediju saturu īsi pirms iebrukuma Ukrainā, masu iznīcināšanas ieroči arī tika izmantoti gan vietā, gan nevietā, jebkurā brīdī kā tāds papildus retorikas elements, lai radītu varbūt nu, šo tā. Tāpēc nu, kopumā es teiktu, ka nez vai šis ir īstais, nu, tas, ka viņš to piemin, nez vai tas ir tāds baigais pagrieziena punkts. Tā ir vienkārši daļa no stratēģijas, kas turpinās. Bet iesākam jau runāt par Krieviju un to, kas notiek agresoru valstī, un tad arī turpināsim, nu, mazliet mēģināsim analizēt, kas aiz, nu, var jau droši vien pateikt, dzels priekškara notiek. Arī vakar parādījās diezgan daudz bilžu sociālajos tiklos ar pretgaisa raķešu un lielgabalu uzstādīšanu uz dažādām ēkām uz jumtiem Maskavā. Mēs varam paskatīties tās bildes. Tad tur ir iestādes, ir aizsardzības ministrijas ēka, arī pašā Maskavas centrā. Vai šim ir vispār jebkāds racionāls skaidrojums? Nu, vai tie ir īsti, ko tas varētu nozīmēt? Šitā mēs arī vakar sāku skatīties, es šitā vispār jēgu neredzu. Vai tas ir vienkārši mācība, radīt kaut kādu iespaidu. Pretgaisa aizsardzībai jānotriec ir, tā ka Krievi saka, ka viņiem ir unikāli nav analoga pasaulē, ja mēs redzam, kāda ir caurumi viņai. Pretgaisa aizsardzībai jau būtu jānotriec pretinieku raķetes jau vismaz 300 km pierobežā, jau kur nu vēl virs Maskavas, ja, kas nebūtu. Tā kā es šito uzskatu vispār tādu, nu, man pat nav izskaidrojumi, kāpēc. Tas tā celt pants ir pašgājai augšā uz jumtu. Nu. Jo, lai uzstādītu kaut ko uz Krievijas aizsardzības ministrijas jumtu, nu, tur jābūt visaugstāka līmeņa saskaņojuma. Šis nevar būt kaut kāds nu, tāds militārais joks. Vai ir citiem varbūt skaidrojums, kas tas varētu būt? Domāju, ka nu, tomēr var būt arī patiesas bailes par to, ka Ukraiņi arī var veikt triecienus arī par kādiem objektiem Maskavā. Nu, Ukraiņi jau pietiekam daudz ir rīkojusies, tas nav tikai Krimā vai ne, pret kuģiem bezpilota peldlīdzekļus svēršot, gan arī nu, dronus, tāpat arī par lidlaukiem Krievijas teritorijā, ja, nerunājot nemaz nu, turpat pāri robežai, kur arī Ukraiņi ar helikopteriem reidus ir veikuši. Es domāju, nu, to Krievi neizslēdz pilnībā, ka Ukraiņi arī var vēst kādas triecienas pa mērķiem Maskavā. Bet viņi tik ļoti netic savai tad šīs aizsardzības spējai, ka domā, ka tas raķetes vai jebkas varētu tik tuvu aizsardzības ministrijas ēkai, kas ir pašā Maskavas centrā. Tas ir būtībā tur ir kilometrs līdz Kremlim. Psiholoģiskā varbūt aizsardzība vairāk, vai ne? Nu, tieši tā, ka... Nu, ja mēs paskatījums to Putina runu, ja ienainieks nāk, NATO tuvojās, tas varbūt ir radīt iedzīvotāju vidū, ka mēs esam gatavi sagaidīt. Nu, tā varētu izskaidrot visu šo. Jā, varbūt tāds analogs ar Aleksandru Lukašenko, kad 20. Gadā notika šī politiskā krīze, un viņš netika atzīts. Nu, viņš faktiski nav leģitīms Baltkrievijas prezidents, tad viņš kopā ar savu dēlu iekāpa kaujas helikopterī un ar šauteni rokās filmēja arī, nu, tas nebija TikToks, laikam beigās tas nonāca tikai Telegramā un tālāk medijos. Tieši tā, lai parādītu, ka es jums tāpat savu mīļo Baltkrieviju neatdošu un tāds retorisks paņēmiens izmantojot šo mačo tēlu,
Iespējams, ka šeit ir mēģināts kaut ko līdzīgu panākt. Jo sākumā tiešām bija smiekli, bet beigās tas jau kļuva tā leģitimizēts un tā teikt, izmantots kā daļa no Lukašenko šī tēla, ar ko tad varbūt kāda Baltkrievijas daļa arī vēlas asociēt savu valsti. Jā, bet šo vienlaikus Krievijas varas iestādes nekā neskaidro. Un šis parādījās neatkarīgojas medijos. Es šaubos, ka Kremļa propaganda izmanto šo. Es arī nu, pilnībā neizslēgu, varbūt viņi saskata kādu praktisku arī nozīmi. Pancirs jau vai ne, viņš arī nu, spēja tuvu lidošanu. Tuvās nu, darbības ja nav tāls darbības sistēmas pārtvēruši, nu, ka tas varbūt nu, tā, ka pēdējā iespēja, jā, ka tas varbūt liecina par kaut kādu tādu nu, mazu iespēju, jo nu, tiešām, ja viņi to nav reklamējuši, nekādā veidā izmantojuši, es pilnībā neizslēgu, ka ir kaut kāda neliela uztraukums par to, ka nu, Ukraiņu izmantot atkal padomu laiku vēl ražojumu šos bezpilotu lidaparātus, ko viņi laid pa lidlaukiem, ka tādu pavērš pret Maskavu. Ja, un tad es domāju, ja trāpa tāds un nodara nopietnu postījumu, tad tas ir nu, ļoti slikti Krievijas sabiedrības acīs. Tas var būt tāds nu, psiholoģisks trieciens nu, Maskavā, kur, nu, kur rāda sižets vai ne, ka dzīve nu, turpinās kopumā. Nav McDonald's vai ne, citu rietumu produktu, bet kaut kā dzīve iet uz priekšu. Mēs arī nezinām, ļoti cik ir kāda informācija viņi izlūko. Dienestiem, jā, kāpēc taisni tur, jā, un nekur citu. Viņi zina kaut ko vairāk. Nost Ukraiņiem, kas arī trieciens veikuši Krievijas teritorijā, nebaidās un arī pietiekami precīzi. Ka, nu, es domāju, arī Krievija labi apzinās, jā, ka viņiem ir labi caurumi viņu pretgaisa aizsardzības sistēmā. Ja mēs runājam par Krievijas to noskaņojumu un iekšpolitiku un sabiedrības kaut kādu viedokli, tad šobrīd tiek runāts par to, ka mobilizācija tiks turpināta. Putins šo savu rīkojumu nebija toreiz rudenī atsaucis. Un tiek minēts skaitlis 200 tūkstoši, kurus it kā plānots vēl iesaukt. Kā mēs varam analizēt šo? Vai sanāk savāk šo skaitli, vai tas varētu varbūt kaut kā Krievijas tautu mudināt? Nu, pašlaik ir tā, ka ir apmēram 105 līdz 200 tūkstoši no tā, ko teica, ka no 300, un viņi nebija izpildījuši tos 300, ja, bet 200 tūkstoši viņi savāc. Viņi jau ir apmācīti un atrodas jau daļa kaujas zonā, daļa Ukrainas pierobežā. Bet, lai veidot strateģisko rezervi, protams, ar tiem spēkiem ir pa maz, kas atrodas Ukrainā. Un tāpēc viņi darīs visu, lai, protams, palielinātu šo mobilizējumu skaitu, jo izskatās, ka Putins taisnī ar to mēģinās laust kara gaitu. Nevis varbūt ar kvalitāti, bet ar šo kvantitāti, kas ir. Jā. Ka labi īstenībā tas neizskatās, ka viņi vāc kopā un viņi kaut kur viņus metīs. Vai propagandas vēstījumos Krievijai kaut kas ap šo ir izmainījies? Vai tas ir kaut kādā veidā tā, vai propaganda palīdz tai mobilizācijai mēģinot? Nu, noteikti tā pati Putina runa ar šo vēstījumu par to, ka mums ir tas lielais pretinieks NATO rietumi, pret ko mums patiesībā ir jāaizstāvās, un ka tagad uz spēles ir likta vispār Krievijas esamība kā tāda, ka zaudējums ir nepieļaujams. Jā, tas noteikti ir tas vēstījums, kas varbūt dažus tādus patriotiskāk, nu, Krievijas izpratnē patriotiskāk noskaņotos arī varbūt, nu, vismaz neliek aktīvi pretoties, jo no otras puses, nu jā, kāda ir arī izvēle Krieviem, tas pirmais migrācijas vilnis, kad tikko sākās karš ar visiem, nu tā teikt, liberālāk noskaņotiem cilvēkiem, kam bija arī naudas līdzekļi, kas varēja tikt prom no Krievijas, tie jau ir prom, ļoti daudz robežas ir slēgtas, tāpēc, nu jā, faktiski tādam Krievi ierindas cilvēkam jau arī nav īpaši daudz variantu, ko darīt, kā vien, nu, izskaidrot to neizskaidrojamo pasauli, kurā viņš šobrīd dzīvo. Uz šī secinājuma mums, es pārtraukšu, mums ātri jāatvadās no RTV skatītājiem, jo atkārtojumā mēs esam skatāmi arī RTV televīzijas kanālā, un tur mūsu laiks ir ierobežots ļoti precīzi, tāpēc paldies RTV skatītājiem, ar Delfī TV skatītājiem mēs tad studijā turpināsim. Lūdzu, ja es gribētu par mobilizāciju piebilst. Jā, nu, redzam, ka es arī paskatos to Krievijas informatīvo telpu, kas Krieviem tā ir pats svētākais, lielais tēvijas karš, un tagad arī tas tiek kultivēts, ja, kad atkal tuvojās lielais tēvijas karš, un visiem jāceļās,
kājās un jādodas cīņā. Un ar to var manipulēt, izskatās, jā, lielā mērā ar šo domu. Zelenskis gan nesen ir apšaubījis to, ka Putins eksistē vispār šajā pasaulē un piesaucis viņa runas, kuras esot ierakstītas uz šitā virtuāla fona, kuru varot mainīt, bet nu, šīs arī droši vien ir tāds retorisks paņēmiens, lai apšaubītu pretinieku un viņa kaut kā nu, pazeminātu pasaules acīs. Man liekas, Putins tikko ļoti dzīves izskatījās, kur Latvija atkal vainoja visādos grēkos. Domāju, tas gan varēja būt ieraksts no 14. 13. Gada. Iespējams, bet nu, tāds, tad viņš jaunāks izskatījās. Bet, domāju, nu, tas tiešām Zelenskis vairāk tāds retorisks bija. Viņam laikam vajadzēja toreiz pa mieru, un ka viņš pat nezina, ko runāt vispār. Vai tur ir kāds tajā otrā pusē. Bet, kas attiec vēl uz mobilizāciju, es domāju, ka mobilizācijas vēl viens vilnis visticamāk arī būs. Un, nu, tas arī parāda to, ka Krievijas sabiedrība ir sagrimojas. Tur, protams, ir protesti, neapmierinātība, bet tas arī nu, neko labu neliecina par Krievijas sabiedrību. Nu, skaidrs, ka ļoti stingra kontrole, drošības dienesti aktīvi strādāja, bet nu, tas, kā Krievijas sabiedrība sagrimoja pirmo mobilizācijas vilni, es domāju, nu, var diezgan droši liecināt, ka būs nākamais un arī tam Krievija izies cauri bez milz protestiem. Nu, jā, jo mēs ļoti gaidījām to, ka brīdī, kad sāksies mobilizācija, šī krava 200, jeb karā noglinātie, tad tie atgriežoties liks ģimenēm sacelties un nepieļaut šo atkal. Jā, viņi jau atgriež, ir kritušie, bet nu, viņi tiek varoņi, vai ne, pasniek, redz, kā līdzīgi, pēc līdzības ir otro pasaules karu, ka viņi cīnās par savu valsti. Nacismu. Jā, pret ko tikai necīnās, tā kā viņas kā varoņus pasniedz, un ir, kas arī nu, nopērk šo vēstījumu arī kritušo radinieki. Jā, nu, Krievi jau uz revolūcijām viņi nav pārāk aktīvi, ja viņiem tas lēni nāk, ļoti lēni, ja mēs zinām, cik Krievijā revolūcijas ir bijušas. Jā. Tur jānotiek ilgam laikam. Turklāt, Krieviem arī nav opozīcijas līdera, kam viņi sakot. Nu, Navaļnijs precīzi divus gadus tagad sēž. Jā. Nu, Navaļnijs, nu, viņš vairāk pret korupciju, viņš varbūt nebija tāda līmeņa kā Ņemcovs, jā, kurš tiešām bija, jā, nu, redzam, līdera nav, idejas nav, naudas nav, ko varētu, to varbūt varētu sakasīt, bet nav. Līderi, kas vēstu. Ka Latvijas gada aktrise Čulpana Hamatova ir ļoti labi formulējusi Krievu tautas nacionālo ideju, kas starp revolūciju un Ziemeļkoreju, viņa izvēlas Ziemeļkoreju. Jā. Viņa pacietīga tauta, viņa būtībā ir dzimcilvēki, kuriem vajadzīgs līderis, kā viņi sako. Nu, tik tālu par Krieviju secinājumi, bet raidījuma noslēgumā es gribētu atgriezt mūsu Latvijā. Mūsu situācija te arī ir daudz ko apspriest, jo projām mēs redzam, ka arī gandrīz gadu kāram risinoties, nu, ne visi Latvijas sabiedrības pārstāvi ir gatavi nostāties viennozīmīgi Ukrainas pusē, un par to īsi arī parunāsim. Varbūt gribētu sākt ar vakardienas vienu no iekšpolitiskajām tādām lielākajām iespējām ziņām. Rēzeknes pašvaldības vadītāja Aleksandra Bartaševiča no Saskaņas teiktais Saskaņas iekšējā pasākumā, kur tad prezentēja savas idejas dažādi politiķi pirms partijas kongresa, kur izvēlēsies, kurš tad partiju vadīs, un mēs varam to citātu noklausīties. TV3 vakar publicēja. Rosija u nas nahodica buvaļni at Rezeknes 60 km. Krievija no mums Rezeknes atrodas 60 km attālumā. Ja ekstrapolējam notiekošo Ukrainā uz Latviju, tad mēs esam zem sitiena. Šajā situācijā draudēt ar dūri Krievijai, manuprāt, ir neprāts. Vai mēs varam šo kaut kādā veidā komentēt un analizēt, jo nu, šis jau ir otrais Latgales nu, mērs, kurš līdzīgā to neizsakās. Jā, mēs varam uzdot jādēm, vai Latvijā ir likuma vara vai nav.
Jā, mēs pa Vāciju arī runājam daudz par to, ka sabiedrība, nu, paiet laiks, lai mainītos. Nu, Latvijas sabiedrība arī nemainīsies tik ātri, un arī nu, šie kungi, viņi pārstāv savu elektorātu, un nu, pirmkārt runā ar viņiem. Un te arī jautājums, protams, par iepriekšējām saimas vēlēšanām, kāpēc saskaņai viņas beidzās tā, kā viņas beidzās. Iespējams, ka viņi nebija nu, pietiekami asi. Nu, ne tā, ka, nevienā pusē. Jā, nevienā pusē. Ka, nu, tās pārdomas, acīm redzot iekšienē, ir, ka tomēr vajadzēja nu, stingrāk runāt pret Latvijas oficiālo kursu. Tā kā, nu, šeit ir, nu, kā saka, politiķi cīņa par varu. Ja, nu, te cīnās par varu, tad nu, tie nav politiķi visdrīzāk. Un, nu, šeit arī viņi meklē savu vietu, pārvērtē, kāda ir partijas nākotnē. Tā kā, nu, tāda var saprast tos viedokļus, bet nu, sabiedrībai un politiskai elitai vajadzēs vairāk laika, lai mainītos ar vienu gadu. Tas būs pa maz. Jā, es arī to interpretētu kā faktiski sarunu ar saviem vēlētājiem, vai arī drīzāk to, ka arī pats Bartaševičs atrodoties Rēzeknē, kas tik tiešām ir tik tuvu Krievijai, atceramies kara sākumā, pirmais sentiments, kas tur bija, nekaitināsim Krieviju, mēs esam tik tuvu. Par šo arī bija šis citāts. Iespējams, ka jā, šīs bailes nekādā veidā nav mazinājušās. Nu, redzot, jā, ka dažkārt vienkārši notiek šī te, ūdens pārglāzes malām smeļās, un arī Moldova ir trāpījusi raķeta, Polijā ir ielidojusi, tad varbūt arī Latvijā kaut kas varētu nokrist. Tās bailes ir, un iespējams, ka arī tādā veidā, nu, tā vaļsirdīgi izsakoties, viņš ir projicējis arī to noskaņojumu, kas nu, pietiekam objektīvi Rēzeknē valda. Rēzeknē, Daugavpilī, šajā Latgales daļā. Nu jā, te gan viņš, šī uzruna nebija uzruna vēlētājiem, tā bija iekšējais pasākums ar mērķi, nu, saprast, uz kuru pusi tad saskaņai virzīties. Bet... Jā, mums jāsadzīvo, mums nav izdevies, teiksim, būt tik vienotiem un diez vai arī būs. Un, diemžēl, šī viena daļa, kas līdzoties Krievijai un būs tās atbalstītāji, viņi mazāk nav palikuši un diez vai arī paliks. Bet jautājums arī par Krievijas uz Latviju vērsto dezinformāciju un propagandu, jo kara sākumā mēs bieži runājam par to, ka šobrīd ar to visu karu noziedzīgo, ko Krievija īstenotai, nu, gluži neatliek resursu mēģināt vēl kaut kādā veidā ietekmēt, teiksim, Latvijas sabiedrību tik ļoti, kā tas bija pēdējos gados. Vai šobrīd mēs to novērojam, vai mēs redzam arī kaut kādus mērķētākus vēstījumus tieši uz Latvijas sabiedrību? Mēs redzam, jā. Nesen arī izpētījām tādu kā 14 Telegram grupu kanālu, tādu kā kopu, kur vairāki kanāli radās tieši šogad, jo iepriekš mēs par to runājām kaut kur pavasarī, vasarā, tad tagad par rudeni ir parādījušies jauni kanāli, ļoti veiksmīgi. Viņu spēja iesaistīt un piesaistīt lasītājus, pārsniedz viņu abonamentu skaitu. Un tie vēstījumi ir nu, tādi, kādus mēs redzējām Ukrainā 14. Gadā, ka lūk, Latvieta celies pret savu fašistisko valsti, kas kļūst totalitāra, lūk, ir šie politiski ieslodzītie cilvēki, un tad tie piesaukti visi cilvēki, kas ir nu, atbilstoši Latvijas likumam arī bijuši sodīti par izteikumiem un atbalstu Krievijai. Un jā, uz šī sentimenta tad tiek spēlēts, savstarpēji pavairots, un nu, noteikti arī atrod kādas dzirdīgas ausis. Jā, nu, bet tā, tas informatīvā plūs par Latviju, man liekas, ir mazāk, ka sākās karš Ukrainā, tur tomēr vairāk tiek uzsvars, teiksim, uz to pusi vērsts. Jā. Nu, ir jau mums arī viņa, jā, mēs redzam, kad ļoti daudz visādi informācija parādās pret Latviju, jā, un kad nacisms atzimst un antifašisti visādi, jā, un nu, diemžēl tā tas ir, ar to būs jāsadzīvo. Bet kas ir interesanti, ka salīdzinot ar pārējām valstīm Lietuvu un Igauniju, tad šie kanāli sevi pozicionē kā Baltiju, nu šis pribaltika, kas ir tāds tā kā koda vārds, kā Krievija redz Baltijas valstis, tad tur tieši ziņas primāri nāk tieši par Latviju, kas ir tāds interesants novērojums, bet tā atkal es runāju tikai par 14 kanāliem, ļoti tāds izolēts gadījums, mēs noteikti jā, nevaram runāt, ne par ko masveidīgi, un, protams, nekas nemainīsies, Krievija vienmēr Baltijas valsts, kamēr mēs esam kopā ar rietumiem uzskatīs par fašistiskiem, nacistiskiem veidojumiem.
Tad droši vien jautājums ir, ko mēs varam darīt, jo nu, televīzijas kanālus Latvija ir veiksmīgi jau nobloķējusi, un mēs, mūsu iedzīvotājiem nav iespējas vismaz oficiāli skatīties pirmo kanālu vai RTR un tā tālāk, vai mēs varam kaut kādā veidā ierobežot to nu, neoficiālo tādu sarežģītā kontrolējamo plūsmu, vai mums vajag to darīt? Nu, vienmēr visu nevarēs izkontrolēt. Nav mums jāuzbūvē lielais ugunsmūrs kā Ķīnā, vai ne? Ka tur cenzori darbojas aktīvi, gan nu, roboti, gan cilvēki. Nu, mēs dzīvojam liberālā demokrātijā, un tomēr nu, ļoti tā uzmanīga tā līnija ir jāietur pret informācijas brīvību. Bet nu, tas, kas drīzāk būtu jādara pretējais, nu, ir jāstiprina informatīvā telpa, jo projām ir mediji, ir daudz vairāk jāstimulē, domāju, finansiāli pirmām kārtām. Un arī krievvalodīgiem ir jāpiedāvā pēc iespējas plašāks saturs, ar ko te var iepazīties. Un atkal nu, tā nodrās tā frāze par integrāciju, vai ne? Nu, nu, kā nav, tā nav līdz galam. Nu, ir pieteikami daudz ķibels, vai ne? Ir izglītības reforma ļoti labi, ka virzās uz priekšu, ka beidzot nebūs segregēta izglītības sistēma. Tie lēmumi, kas bija jau nu, sen jāpieņem. Un, nu, tas ir tāds daudz plašāks jautājuma loks. Un, es domāju, arī tajā visā bloķēšanā ir arī nu, tiešām jāuzmanās, ka kādā brīdī tas netiek vērsts pret nu, kādiem opozīcijas spēlētājiem. Ja, ka, tas tiek pietiekami uzmanīgi izmantots. Un pēc kāda laika noteikti nāksies arī pārskatīt šos ierobežojumus. Nu, mēs arī redzam, kā cilvēki, kur netiek pie Kremļa oficiālā satura, atrod to, teiksim, TikTokā un ar vecāku gada gaimu Latvijas iedzīvotāji tur atrod to saturu, kuru viņi meklēja agrāk nospiežot vienkārši televīzijas pogu. Jā, noteikti. Un jāsaka, arī šo vēlmi pēc satura nosaka arī iespējams tā pretestība kaut kādiem naratīviem, kas izskan arī nu, tādā nacionalistiskajā vidē. Interesanti ir tas, ka, piemēram, Twitteri ir tāda kā kopa ar kontiem, kas arī viens otru pavairo par šiem nu, vairāk tā kā nacionalistiskiem vēstījumiem, savukārt Telegramā un TikTokā ir šie prokremliskie vēstījumi, un viņi savā starpā tieši viens ar otru nesarunājas. Viņi paņem, izveido ekrānu šāviņu un pasaka, lūk, paskatieties, ko par mums saka tie, un tad, protams, cilvēks saprot mēs viņi, tādā veidā norobežojās un pastiprina šo savu pārliecību un piederību vienai vai otrai kopienai. Jā, diemžēl šie polarizējošie procesi notiek informatīvajā telpā. Ar šo mums būs arī jānoslēdz raidījums. Es Strelietes kundzei gribēju dot kā pēdējai vārdu šai raidījumu, vai jums ir kāds tāds visaptvarošs secinājums par visu, ko mēs bijam runājuši nu, tā šodien? Visaptvarošs secinājums ir tāds, ka karš nav sācies 24. Februārī 22. Gadā. Karš ir sācies 14. Gadā ar Krievijas iebrukumu Ukrainā. Krievija iebruka Ukrainā, tāpēc, ka Ukraina bija ķēdes vājākais posms. Mums ir vēl joprojām iespēja nekļūt par nākamo vājāko posmu. Paldies par secinājumu un ar šiem vārdiem mēs tad arī noslēgsim šodienas kāpēc raidījumu. Paldies viesiem, paldies arī visiem skatītājiem. Es atgādināšu, ka var mūs klausīties arī podcastu formā, Apple un Spotify platformās. Tur ir pieejami arī iepriekšējie raidījumi. Aicinu klausīties un skatīties un tiekamies ar jums visiem pēc nedēļas.